Labdien, tauta! Nu, ko šodien otrā diena, beidzot tiesim izdarīt to, kas mums bija jāizdara. Dosimies tagad uz veikalu, paņemt tās austiņas beidzot. Šodien ienāca nauda, var aiziet, dabūt beidzot savas austiņas un beidzot justies pienācīgi pie šīs savas mazulītes. Jūs redzēt. Jā, nu jūs redzēt, vai ne? Skaistais kompīts. Bet, nu jā, dosimies tagad uz turieni. Kāpēc es tik klusi runāju? Tāpēc, ka aiz sienas vai nu guļ, vai nu neguļ, es īsti nezinu, bet guļ. Manuprāt, Norberts, nu jā, es nerunāšu tik skaļi, bet labi, ģērbamies un dodamies uz veikalu pakaļ. Austiņam! Šoferis bija dzērs, bet kāds bieži gadās, tad gluži nevainīgam ātri sataisīja vērs. Viņš pats sev meloja, turot zvērs taisa mēls. Viņš nespēja izrāpties no aizmiglotās iztēles. Nu, ko cilvēki? Rekurī. HyperX Cloud Stinger. Būtu pagriezīs otrādāk. Bam! Baigi spīt cauri. Bet, nu, cerams jūs redzēt. Viss, ar ko viņš ir TeamSpeak, Discord, Skype, Ventrilo, tādus es pat tāds nezinu, džeki kādi viņam nāk līdz. Kas vēl? Jā. Šitās ir pa lielam. Es review lasīju. Redziet, arī viņas dara visam, ja tiem varbūt kādam, kam nav PC, viņas Xboxam dara PS4, Wii U, Mac, Mobile, kurš dara visam pa lielam, jebkurai konsolē. Tā, bet kāpēc es nopirku? Pirmām kārtām, nu, vajadzēja jauns austiņas. Otrām kārtām, šitās bija labākās, nu, no tāda, tipa, budžeta varianta, nu, tipa, lēta budžeta varianta. Protams, ja jums budžets 10 eiro, nu, tad GG, jūs neatradīsiet labas kvalitatīvas tiešām austiņas kompim vai konsolē, nu, lai labi varētu geimot vienalga kas. Šitās maksā 50 eiro, nu, 47, manuprāt, es viņam samaksāju. Nu, jebkurā gadījumā jūs varat atrast internetu veikalā, es 2020, jā, 2020 saucās, 2020 pirk. Tur. Teiksim tā, nu, es vienkārši varēju pasūtīt, varbūt pa lētāk, jūs arī ībējāk, bet varbūt lētāk, bet tad jāgaida ilgāk, un es negribēju īsti gaidīt. Es gribēju, nu, pēc iespējas ātrāk, lai man ir tās austiņas, jo man nebija, nu, viena austiņa, nu, es nevaru pēc CS, ko tevi paspēlēt, kaut kāds cits games. Nu, debīli spēlēt, respektīvi, un arī vidīgs montēt, tu nedzird otru ausu un ir traģiski. Jā, šis maksā 50 eiro, labākais, kas ir, es vismaz, nu, cik es reviews lāc, protams, es nezinu, varbūt ir kaut kas vēl labāks, protams, ir, nu, virs 50 labāks ausiņš, šis, es saku, vēlreiz budžeta, labākais budžeta variants, tā nav reklāma, man neviens par to nemaksājas, un, ja saku, es lasot reviews, papētot, nu, austiņas, kādas austiņas labākās, šitās bija tā kā labākās, nu, cik labāks nekā viss Razer, tur Kraken un blablabla, šitās tie pasot rītīgi labas austiņas, nu, vienīgais mīnus ņem, ka viņiem tas, tipa, nu, tāda plasmasīga sajūta, nav, viņas nav baigi kvalitatīvās, vismaz tās pašas austiņas, bet, nu, I guess, viņas ir kvalitatīvas, tā zinu, ka viņas ir ērtas, un labi skan, ko vairāk man vismaz vajag. Jā, tu liels tagad atraisīs vaļā un iemēģinās, cerams, būs labi. Nu, ko, rekur, kā iztās atverot pašu kastu, rekur, šitāds. Kaut kāds te, congratulations on joining the HyperX family. Get ready to experience a whole new world of gaming with HyperX. Especially games ourselves, blablabla. Nu, jūs gribat izlasēt, dopalzējiet un izlasēt visu, jūs gribat. Es teicu, nelasīšu. Jā, rekur. Quick start guides, nu, ne īsti nekas nav, te ir kas, ko nozīmē, tas klusāk, skaļāk, cik es saprotu. Jā, tas ir mīķis, mīķis es neizmantošu, jo man, nu, ir mīķis, mīķi man nevajag, bet, nu jā, es to noņemot nost, tā. Hop. Ar vienu roku to ir grūti darīt, cilvēki. Jo, jā, nu jo ar vienu roku to nav viegli darīt. Tikai labo roku ir dažreiz viegli liet darīt. Nu, ko cilvēki, tā arī izstāsiņas, kā redziet, rekur, nu,
es baigi neradīšu šādi iztās parasti saustiņas, teiksim, tā var būt iztās, bet, es maz ir, iesaku šīs, es nezinu, nu, es to esmu iecistējuši, bet es domāju, nu, nebūšu vīlies, kā saka. Tagad laika. Subscribe arī, ja gribiet, protams, jums ir opcija arī nesubscribot, bet, nu. Mm-hmm. Maši man nomiert labāk. Tieši tam. Tad viss sāksies no sākuma. No moška būs tā. Nu, pamēģini. Nomiert un vienkārši pa jaunam sāksies dzīve. Nu, šitā man neizdevās. Ne, nu kā, nu skaties tu... Ja... Paskaties, ko es daru savā dzīvē. YouTube life, bet... Šis pat terik. Katrs cilvēks, kas ir satikts dzīvē, šajā brīdī domā, katrs cilvēks, kas ir satikts, ir labāks cilvēks kā tu un kā es un Jā. Kā tu. Jā. Katrs cilvēks, kas dzīvē ir satikts, domā, un šis būs rūpī, piedodiet, jebal kas pa idiotiem. Nu, tas nebija baigi rūpī, es domāju, tu teiks piderās. Nu, tas pārāk traktā. Dažreiz ir jāapsēžas un jāapdomā. Jā. Kas nav darīts pareizi dzīvē? Nē, nu, bet tu pamēģini, izmā labu teoriju. Paskaties, zeķis mētājs uz dīvāna, nav kas savāds. Citiem jau ir bērni un ģimenes, saproti, mūsu vecumā. Kas mums ir? Ja godīgi, ja šis ir exposement, tad video. Ja tā, tad tā. Kad jums ir jāsaprot moments, jums nevajag tā, ziniet, ir tas teiciens, jopā, act on it, ja kaut kādu situāciju tu sagrābi viņu. Bet ir ļoti svarīgi apdomāt pirms tu šo situāciju, pirms tu to dari. Mm-hmm. Jo tu nekad neiedomājies, kā būs nākotnē. Saprot? Ja pus valsts domā, ka tu esi idiots, Tu esi idiots. Mm. Nu, nav tā, ka, okei, okay, ja tava mamma domā, tu esi bišķiņ dīvains. Okei, okay, mamma, bet pus valsts. Jā. Ne pus pilsētiņa no. maziņa, pus valsts domā. Kā, ot, man jautājums. Kā jūs domājat, cik ilgam laikam jāpaiet, ja mēs aiziet uz kādu klubu, nu es nesaukšu klubu vārdus, jo tad savādāk pēc tam pārmetīs. Aiziet uz vienu no populārajiem latviešu klubiem. Cik ilgam laikam jāpaiet, lai mēs dabūtu pa galvu? Pirmajā naktī. Nē, nu, es saprotu, ka pirmā. Pusstundi, jā, pirmā. Mierīgi. Viņi jau redzēs, kad ienāk iekšē, jo tur... Jā, viņi vienkārši čekos un runās, un tad viņam zai balpā liks, un tad nāks piepistēt. Tā jā, ir. Tā heavy. Un, ne jau pa viens čuvaks, bet nu reāli pa bari. Jā, jā. Jo mēs jau arī, ja mēs ticam un neiesam jau atsišķi, mēs arī trīs iesam. No, jānāks devi. Un teiks, nu... Vienkārši nostāsies apkārt un Google sāks lieķīt. Jā. Teiks, ka šo manam brālim tur mazajam čakarēs smadzenes vai... Vai man māsa skatās jūs un viņi paliek pa stulbeni totāli vai... Teiks, ka man draudzēm man pamēķ, jo viņi sāk skatīties, jūs ir tamlīdzīgi totāli pa kuņi. Teiks, es kā es varu darīt, es filmēju videoklips, viņam pafik. Bam, nafik, pa sevi. Un kas atliek? Viņi gribēs, lai tu sit viņus, jo tad viņi visi gribēs, viņiem būs iemesls turpināt sist. Mm-hmm. Bet iedomēju 9 čuvaka atspārdi. 9 kompensācijas, bet. Jāiet uz klubiem. Roč, visi. Rieku tikko naudas schēmā. Pagad ceturtdien šodien? Jā, mazā rīt. Piekdien? Nē, rīt ceturtdien, jā? Nē, tad ceturtdien rīt piekdien. Nu, bet mazā piekdien, visi jau tusēs šodien. Es dabūju 900 eiro pa to pa vidējiem miezes bojājumiem. Viss ir? A tur būs smagi. Tāpēc, ka 9 reiz 9, 4, 5 tūkstoši eiro. A tur būs smagi. Tur jau būs smagi. Nu, vēl smagais paveiksies, būs 1500. Man pafi varētu kādu rociņu salauzt. Nē, nu tas jā, tas sīkums rociņu. Bet es domāju, ka, reālāk ir dabūt pa... Ja aiziet uz klubu, jā, turpat viss sieviešu kārtas personas zināt, kas tu esi. Un tikai tādēļ atturētos. A man tev jautājums. Jā. Kā tu jūties, ka tu zini, ka tava vecuma meitenes tev iedīst? Ne ļoti pozitīvi, bļe.
Nu ir okej. Okay. Kad tu ej uz veikaliem. No. Uz kaut kādiem kīno, piemēram. Mhm. Un tur tava vecuma meitenes ir, jā. Mhm. Viņas zina, kas tu esi, un viņām tu riebies. Nu, stulbi, bet, nu... Bet viņas tev nesaka, ko viņi, nu... Es taču zinu, pēc zinu to sejas, bet... Jā, loks, nu, tu bez ne... Jā, nu, kā tu jūties tajos brīžos? Accomplished? Nu, kā, nu, skaties, nu... Ir tā, dažreiz, ja tā ir tāda parasta meitene, tad peh. Nē, smukas. Rāds, kā, jo tā parastās meitenes tad ir biši, jau man pih. Nu, tad, nu, tad ir biši tāda, nu, blē, varēja iet uz zāli, varēja tur iet augstskolā biznes, un jā, bet, nu, es esmu te ar šiem. Bet es ceru, tu jau saprati. Es saku, vienkārši jāiet nomet. Vienīgais, kas atliek tajā departamentā, ir viss kārtībā. Ir reāli pa Uldonisko. Jā, tā kā pa Uldonisko, ja maudz? Kas pa Uldonisko? Nu, veciņa ziņā. Āķi pa jaunākas ņemt? Ā, 18 gadīgi veciņa. Nu, varbūt, jā, varbūt. A, varbūt, jā, tā ir. Tas ir vienīgais, kas atliek reāli. Jo tikai... A, ja godīgi, jā. Tikai jauns sievietes sapratīs, kā ģēga ir no YouTube. Vo, daudz dirš tam Uldonam, ka viņam tāda meitene 18 gadīgi. Bet... Tas arī ir, tā, nu, kas mums visiem spīd. Mums nespīd. Ja godīgi, jā, ja godīgi. Jo visi, tās 25 gadījās, viņas grib tu līdz seru down, viņas grib reāli, kur Ulds pierādīs. Viņš ir YouTubers, ar kur viņš pierādīs, ka viņam ir stable job un tam līdzīgi. Viņš nevarēs to pierādīt. Un tāpēc tām vecākajām, tām vienaudzēm, un tur 25 un tam līdzīgi. Viņam bail no tā paliek. Viņš negrib no tā, nu, tāda prīkla. Viņš arī negrib to fame, kas nāk ar visu to līdz. Līdz ar to viss, kas atliek, ir reāli dabūt tādu veceni, kas saprot, kāda ir jēga no YouTube. Nē, nu, bet mūs jau arī skatās, tā ka, nu, next generation, nu, ne mūsu generations. Mūs skatās, nu, tur nu, 18, tur arī zem, bet, nu, tādas mēs neko pofi, kad 18 palik, tad rakstiet. Bet, Jā, ja godīgi, jā, varētu būt tā, ka mums ir tikai lēmts būt ar tādām nu, attiecībās, kas ir tur 18, tur tikko palikušas. Jo viņām mēs esam, ģipu, damn, ģipu, like, es nezinu. Accomplished. Jā, viņš domā, ka mēs esam kaut kāds mega čok. What the fuck? Un tad viņš no... Es nezinu, kā bija Uldon, tas nav nekas, es ceru, ka... Ir. Nu, labi, gan jau Kirjā, es ceru, tu neuzsvaru, ja kas distraku var mierīgi uztaisīt otro daļu. Bet, bet, kareč, es iedomājos, kā viņi mēģina. Viņi mēģina, viņi domā, bļā, Uldons gan jau tur tāds ritīgi, tur viss viņam ir, tur noteikti baigais hātņiks, tur krūti, un tad viņi aiziet, un tad, nu, labi, viņam ir savs dzīvoklis, jā, bet... Vienista. Un tad viņi ienāk, un tad viņi tā... Ko es izdarīju? Nu labi, es jau par vēlu ir neko darīt, cipa no sērijas un viss, bet... Jā, nu tas tā. Vot, nu, tā kā... Tāds tas sad laik ir. Tā kā, nu, jāiet laik. Tā, ir, jā. Tā kā tu paēd un ej nomirt, jā. Tu jau par vēlu ir kaut ko mainīt dzīve. Jā. Nē, nu varam sākt jaunu dzīvi. Kādu? Nu kā tā videja, nu? Nomirt. Nu jā. Nu, viss tā, ierakstiet komentāros, mums kāds tā ir mēģinājis un izdevās. Man gribas zināt, vai tas strādā. Es gaidu kāds 5 līdz 6. Jā, es pamēģināju, es tagad jaunu dzīvi, viss super. Tad būs divi komentāri. Vienmēr dzīvē bija vergs, nē, es atgāju nomirnu. Viss šotka, vai ne? Un būs 2 līdz 3 komentāri, kas teiks, wow, par tādām lietām nejoko, what the fuck. Jā, un tad būs viens... Es jau nejokoju. Un tad vēl būs viens čoks, kas uzfilmēs vidīgi, oj, fanfejs ar Jarānu runā par nāvēm un grib nomirt, bet... Nu, moš es čista gribu nomirt. Jā. Kur problēma? Tas nav joks. Stāvs nav pietiekami liels. Vienmēr ir lifts. Tas ir labs čams. Tas bija atsauksim uz rūģiņu. Jā. Tā kā tā. Nu, labi, skaidrs, paldies jums. Tagad zināsim,
Cilvēki, jūs ziniet, mēs esam depresīvi īstenībā cilvēki. Jā. Tas, kas jūs, ko jūs redzēt kamerās, tagad kameru, visi spārši nospēdēt, like, subscribe, tiekamies nākamajā video, bez un pozitīvu, peace! Es gribu nomirt.